kā jau katru trešdienas vakaru, esam gatavi sākt Latvijas Loto izložu raidījumu. Aicinam studijā tā vadītāju Lauri Zalānu. Sveiki visapkārt! Dziesmu un deju svētki ir nodziedāti un nodejoti, un mēs sākam atgriezties ikdienas ritmā. Bet tas nenozīmē, ka prieka un patīkama emocija būs mazāk. Šeit Latvijas Loto izložu studijā labas lietas turpina notikt. Tiks izlozēti skaitļi un tie atnesīs kādam laimestu. Uzzināsim, cik vērtīgas kļūs uzkrājuma prognozes un priecīgi kļūs tie, kuri vēl tikai plāno piedalīties kādā izlozē un, protams, sveicināsim arī papildspēļu laimētājus. Bet, ja šovakar nepiedalaties nevienā izlozē vai papildspēlē, neviens taču nav atcēlis iespēju just līdzi un priecāties par citu veiksmi. Trešdienās notiek papildspēles Viking Loto elektroauto izlozes. Ar tās rezultātiem arī sāksim. Ir riktīgi forši, ka arī aizvadītās nedēļas laikā netika aizmirsts par mūsu aizraujošo papildspēli. Nedēļas laikā tika piereģistrētas 1758 Viking Loto kvītis un mums ir zināmi veiksminieku vārdi. 100 eiro laimē Mārtiņš Vilks un Daņīls Martinovs, savukārt par 7. Pretendenti uz jauno un modernu automašīnu ir kļuvusi Svetlana Gulbe. Lielais fināls lēnām tuvojas. Tā tas tiešām ir. 25. Augustā mēs uzzināsim, kurš no 13 finālistiem turpmāk brauks ar jauno elektroauto un kuriem tiks vērtīgie naudas laimesti. Bet jau tūlīt palūkosimies, kā noritēja vakardienas Eurojackpot izloze. 11. Jūlija Eurojackpot izlozē varēja laimēt 39 miljonus eiro. Šoreiz tika izlozēti lūk šādi skaitļi. 11, 15, 17, 24, 46 un papildu skaitļi šoreiz ir 2 un 11. Šobrīd jūs ekrānā redzat, kādus laimestus ir saņēmuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Un cik vērtīga ir 14. Jūlija izlozes uzkrājuma prognoze? Uzkrājuma prognoze turpina kļūt vērtīgāka un Eurojackpot izlozē piektdienas vakarā uz spēles jau 48 miljoni eiro. Šovakar pirmos izlozēsim Jokers ciparus. Un tas interesēs tos, kuri piedaloties kādā no skaitļu izlozēm ar jāapstiprinājuši arī dalību Jokers. Un jūs jau zināt, kas tālāk. Jāsalīdzina jūsu izložu kvīts kupona numura cipari ar izlozētajiem. Precīzi, jo laimesta lielumu nosaka tas, cik kupona numura ciparu no beigām sakrīt. Un ideālais scenārijs, lai sakrīt pēdējie 6, jo tad tiks laimēts Jokers lielākais laimests 150 tūkstoši eiro. Šajā izlozē mēs uzzinām arī Latloto izlozes papildskaitli. Tas interesēs tos, kuri šovakar piedalās Latloto 5 no 35 izlozē. Jo var notikt tā, ka tas jūsu Latloto laimestam pieskaita vēl 100 tūkstoši. Jokers pirmais cipars 4, otrais 4, trešais 7, ceturtais 1, piektais 7 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 4. Papildu spēlē Jokers laimējuši kuponu numuru cipari 44 71 74. Papildu skaitlis nu ir zināms, tātad laiks Latloto 5 no 35 izlozē. Vai papildu skaitlis šovakar noderēs, vēl nezinām, jo vispirms ir jāsaprot, kas notiks ar vairāk nekā 37 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Uz to ir iespējams pretendēt, ja izložu kvītīs būs atzīmēti tieši tie 5 skaitļi, kurus tūlīt izlozēsim. Izklausās tiešām labi, bet tas vēl nav viss. Nav gan. Tad ir īstais brīdis salīdzināt arī papildu skaitli. Un ja paveiksies arī ar to, šis kādam būs lielisks vakars, jo tiks laimēts lielais laimests 137 675 eiro. Latloto 5 no 35, pirmais skaitlis ir 35, otrais 19, trešais 4, ceturtais 30, piektais 27.
Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 4, 19, 27, 30, 35 un papildu skaitlis šovakar ir 4. Turpināsim ar Joker 7 veiksmīgo ciparu kombināciju. Kā jau saka priekšā, nosaukums noteikumi stipri līdzīgi Jokers izlozē. Uz vērtīgiem laimestiem var pretendēt visi tie, kuri ar jā apstiprinājuši dalību. Un tad atliek salīdzināt kuponu numuru ciparus. Bet ciparu vairāk? Un arī laimesti vērtīgāki. Veiksmes gadījumā šajā izlozē var laimēt ļoti, ļoti, ļoti daudz naudas – 750 tūkstoši eiro. Joker 7 pirmais cipars 9. Otrais 0, trešais 1, ceturtais 0, piektais 2, sestais 5, septītais 5. Papildspēlē Joker 7 šovakar laimējuši kuponu numuru cipari 90 10 255. Un tūlīt mēs uzzināsim, kā šovakar veicies mūsu izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībai Latloto 5 no 35 izlozes rezultāti un lielais laimests uz nākamo izlozi. Laiks paziņot papildspēles bagāts rezultātus. Momentlotrijā bagāts iespējams laimēt vērtīgus laimestus. Bet ja jau papildspēle, nu tas nozīmē, ka arī nelaimējusi biļeti var iepriecināt un pārsteigt. Ja vien esat to piereģistrējuši papildspēlē. Šonedēļ šī iespēja tika izmantota 14495 reizes un lūk laimētāju vārdi. 500 eiro laimē Anna Koltoka un Evija Lagzdiņa. Bet 1000 eiro laimē Jolanta Vavilova, Vladimirs Martovs, Iveta Blumentāle, Evija Budreika un Līga Mikna. Šo izložu vakaru noslēgsim ar Vikingloto izlozi. Vikingloto ir viena no lielajām startautiskajām loterijām, kurā arī spēlētājiem no Latvijas ir iespēja laimēt miljonus vērtus laimestus, jo tieši dalībnieku skaits arī nosaka laimestu vērtību. Ja šovakar kādā kvītī atzīmēties 6 skaitļi un Viking skaitlis sakritīs ar izlozētajiem, tad būs laimēta 6 600 000 eiro vērtā uzkrājuma prognoze. Aiziet! Un tagad sākam šī vakara Vikingloto izlozi. Pirmais skaitlis – 10. Otrais skaitlis ir 6. Trešais skaitlis – 2. Ceturtais skaitlis – 40. Piektais skaitlis – 32. Un sestais skaitlis – 38. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 1. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 2, 6,
10, 32, 38, 40 un vikingskaitlis 1 uz tikšanos nākamajā izlozē.